Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 14. Nodaļā. Pirmajā neraudzētās maizes dienā, kad kāva paskas jēru, mācekļi viņam sacīja, kur tu gribi, lai mēs ejam un sagatavojam tev paskas mielastu. Viņš sūtīja divus no saviem mācekļiem un tiem sacīja, ejiet uz pilsētu, jūs sastapsiet cilvēku, kas nes māla krūze ar ūdeni. Ejiet tam līdzi, kurā namā viņš ieies, tā saimniekam sakiet, skolotājs jautā, kur ir tā telpa, kur es ar saviem mācekļiem varu ēst paskas jēru. Un viņš jums ierādīs lielu augšistabu, izklātu un sataisītu. Tur mums arī sagatavojiet. Mācekļi izgāja un nonāca pilsētā un atrada visu, kā viņš tiem bija sacījis. Un viņi sagatavoja paskas jēru. Vakaram iestājoties, viņš nāca ar tiem 12. Kad viņi bija sasēdušies un ēda, Jēzus tiem sacīja. Patiesi es jums saku, viens no jums, kas ar mani ēd, mani nodos. Un tie kļuva bēdīgi. Un cits pēc cita jautāja, vai tad es? Bet viņš tiem sacīja, viens no 12, kas reizē ar mani mērts maizi bļodā. Cilvēka dēls gan aiziet, kā par viņu ir rakstīts, bet vai tam cilvēkam, kas nodod cilvēka dēlu? Jēzus viņiem ēdot ņēma maizi, svētīja to, lauza un deva tiem sacīdams, ņemiet, tā ir mana miesa. Viņš ņēma biķeri, pateicās un deva to viņiem, un visi dzēra no tā. Un viņš tiem sacīja, šīs ir manas jaunās derības asinis, kas tiek izlietas par daudziem. Patiesi es jums saku, es vairs nedzeršu no vīna koka augļiem līdz taidienai, kad no tiem atkal dzeršu Dievu valstībā. Un pateicības dziesmu nodziedājuši, tie devās uz Olīvu kalnu. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot un ļauj katram sadzirdēt to, ko Tu vēlies mums sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šajā klusajā nedēļā mēs esam vairākas reizes jau runājuši par dažādiem aspektiem Jēzus dzīvē viņa portretā. Un viena no tādām ļoti raksturīgām iezīmēm, ko evaņģēlija mums par Jēzu rāda, ir viņa portretā tik bieži atrodamie mielasti. Ja Jēzus brālēnu, Jāni Kristītāju, kā jau norāda viņa pievārds, pazina pēc aicinājuma kristīties, proti nomazgāt savus grēkus un atzīt, ka bez Dievu mēs neko nespējam, tad par Jēzu viņa oponenti vairākās vietās saka, ak, nu tas jau ir tāds negausis un vīna dzērājs un grēcinieku draugs. Ar to norādot to, ko viņi bija novērojuši, ka Jēzus bieži piedalījās dažādos mielastos kopā ar ļoti dažādiem cilvēkiem. Tas Marka evaņģēlija fragments, kuru mēs šovakar zaļajā ceturtdienā pārdomājam, manuprāt, satur trīs ļoti svarīgus akcentus, kurus būtu vērts izcelt. Pirmais akcents saistās ar pašu šī mielasta organizēšanu. Ja jūs pamanījāt, Jēzus pavēl saviem mācekļiem doties uz viņiem nepazīstamu pilsētu vai ciematu, tur satikt kādus viņiem nepazīstamus cilvēkus, sākt sarunu, izzināt iespējas, kur tad ir tā vieta, kur varētu sagatavot paskas jēra mielastu, un tad arī tiešām to visu noorganizēt.
Ja mēs arī varam nojaust, ka Jēzus pats iespējams pazina kādus no tiem cilvēkiem, varbūt arī to saimnieku, kuram pieder tā augšstaba, nākamā mīlestvieta, tad tie mācekļi, ko viņš sūta savā priekšā, pavisam noteikti šos cilvēkus nepazīst. Viņi nonāk sev nezināmā vietā un satiekas ar nepazīstamiem cilvēkiem. Bet tieši viņiem un tieši šādos apstākļos šis mīlests ir jānoorganizē. Un šis akcents mums atgādina patiesību, kuru mēs kādā brīdī jau šeit baznīcā esam pieminējuši. Ka Jēzus ne tikai izmantoja iespējas piedalīties mīlestos, bet viņš tos mērtiecīgi organizēja. Un viņš mācīja saviem mācekļiem organizēt šādus mīlestus, vai kā mēs sakam, sadraudzību cilvēku starpā. Tāpēc, ka tas brīdis, kad dažādi cilvēki sanāk kopā un līdzdala svētību un līdzdala to labo, ko Dievs mums ir devis, mīlests Jēzum ir ne tikai Dieva dotās žēlastības zīme, nu tāda izpausme Dieva labvēlībai, bet viņam tas bija instruments, ar kuru mainīt cilvēkus, satuvināt, palīdzēt viņiem citam citu savādāk sajust. Spēt nosēsties pie viena galda ir jāmācās, ja vien runa nav par pašiem tuvākajiem cilvēkiem. Un Jēzus to mērtiecīgi mācīja, tāpēc, ka viņa izpratnē šāda galda kopība iemieso to jauno realitāti, kuru viņš ir nācis izpaust virs zemes. Pie viena galda sēdēdami cilvēki atveras. Viņi sāk dzirdēt viens otru, viņi sarunājas, līdz ar to satuvinās. Beigu beigās ļoti daudzi kari un cīņas cilvēku starpā notiek tāpēc, ka mēs jau sēžam katrs savā noslēgtajā, kā mēs tagad moderni sakam, informācijas burbulī, nu respektīvi kaut kur pie nošķirtiem galdiem savās kompānijās, fiziski vai idejiski. Tur mēs viens otru it kā saprotam, bet uz pārējiem mēs skatāmies ar aizdomām. Un ja tu ilgstoši skaties ar aizdomām, tad viss arī sāk palikt aizdomīgs un attiecības brūk. Taču, kā mēs redzam šajā zaļās ceturtdienas evaņģēlī tekstā, Jēzus lielā gudrība ir, ka cilvēkus vieno un maina ne tikai mīlesta fakts, nu, ka mēs varam tā kopīgi paēst un ir laba noskaņa, bet cilvēkus veido arī pats process, kurā šie mīlesti top. Un atkal es gribētu, lai mēs katrs šovakar aizdomājamies. Iedomājieties, rit pēdējās stundas pirms Jēzus arasta. Viņš labi zina, ka priekšā stāv dramatiski notikumi. Nu, ir vēl pēdējā iespēja, ko tagad varētu mācekļiem iedot, iemācīt, pateikt, nu tā, savā ziņā atvadoties. Un liels ir mūsu pārsteigums, ka Jēzus nesūta savus mācekļus vēl pēdējo reizi iemācīties kādus teoloģiskus formulējumus un gudrības un pierakstīt kaut ko, ko viņš ir sacījis. Viņš sūta viņus uz nepazīstamu vietu, lai kopā ar svešiem cilvēkiem organizētu mīlestu. Viņš māca viņiem šo pašu svarīgāko prasmu, šo pašu svarīgāko spēju. Aiziet nepazīstamā vietā un atsaucoties uz Kristus vārdu, meklēt tos cilvēkus, Un vienmēr tur var kādus atrast, kas būtu gatavi ļaut cilvēku kopībai un mīlestībai kļūt redzamai. Pēdējās stundās Jēzus māca mācekļus radīt mīlestus. Jo mīlests ir Jēzus kalpošanas spēcīgākā zīme un, kā jau sacīju, arī instruments, ar ko viņš mūs veido.
Un mēs varam vien uzdot sev jautājumu, ko mēs, kā atsevišķi cilvēki vai kā draudze, varam no šī mācīties. Jo redziet, lai mēs draudzētos savā starpā, tur jau nav nepieciešams kaut kādas atļaujas. Ir patiesībā vajadzīga vēlēšanās. Tik bieži cilvēki sūdzās par to, ka viņi ir vientuļi, ka viņiem nav ar ko parunāt. Viņi gaida, ka kāds noorganizēs šo mielastu un iespēju. Bet Jēzus sūta savus mācekļus un saka, ejiet un dariet to. Un ja kāds uzdrošinās atsaukties, tad beigu beigās, kā tas bieži vien pierādās, viss ir priecīgi, jo kaut kas ļoti labs ir varējis notikt. Otrs pārdomu aspekts ir šajā pēdējā mielastā aicinātie cilvēki. Kā jau sacīja, Jēzus bija sēdējis pie viena galda ar visādiem cilvēkiem. Šajā pēdējā reizē viņš sapulcina tos, kas viņam tie tuvākie, kas ilgu laiku jau bijuši kopā ar viņu. Un tam ir viens iemesls, tāpēc, ka Paskas mielasts ebreju izpratnē bija ģimeniski svētki. Tie bija jāsvin ģimenes lokā. Šeit ir Jēzus ģimene, ja tā drīkst teikt. Un atkal mēs saprotam tieši no Marka evaņģēlija vēstījuma, ka šajā mielastā, protams, piedalās gan tie, kurus Jēzus bija sūtījis to organizēt, gan kādi citi, kas vēl pienākuši klāt, gan arī Jēzus pats beigās pēdējā brīdī ierodās kopā ar saviem 12 mācekļiem, un tā nu viņi tur sapulcējas. Un tad šī mielasta laikā Jēzus visus satriec ar šo teikumu, Ziniet, viens no jums mani nodos. Un nu visi ir abēdināti un satrauc. Viens no mums nodos Jēzu. Šķiet Jēzus zina kurš. Un no citiem evaņģēlijiem mēs varam labi saprast un nojaust, ka pārējiem gribas tūdaļ zināt, par ko viņš runā. Varbūt, lai izjust sirdsapziņas atvieglojumu, ka tas nebūšu es. Bet varbūt, ja mēs mazliet pazīstam cilvēkus, varbūt tāpēc, lai vestu pie prāta to no mums, kas tādu briesmu darbu grasās padarīt. Bet Jēzus neielaižas īpaši tālākos skaidrojumos. Viņš saka, viens no jums mani nodos, un jūs jau saprotat, tas Īstais evaņģēliju traģiskums ir tajā, ka mēs jau gribētu tā iedomāties, ka tas bija tikai viens, kas viņu nodeva. Bet patiesībā tālākie notikumi rāda, ka nav neviena, kas viņu nebūtu nodevis. Bet tas ir cits stāsts. Bet Jēzus turpina šo mielastu. Viņš zina, ka visi, kas tajā mielastā piedalās, nebūt nedomā vienādi un nebūt arī viņu nesaprot tā, kā vajadzētu. Bet viņš turpina mielastu. Viņš tajā ir aicinājis arī to, par kuru viņš zin, ka visticamāk tas viņu nodos. Un tas nozīmē atkal kādu ļoti, ļoti lielu lietu. Jēzus iedibinātās pēdējās vakariņas vai vakarēdienas nav domāts tam, lai mēs tagad ar aizdomām skatītos viens uz otru, kas te esam sanākuši, vai tikai tu neesi nodevis Jēzu, vai tikai viss tavā dzīvē ir kārtībā. Tas nav domāts, lai mēs tagad mestu laukā no sava vidus tos, kas mums liekas aizdomīgi vai potenciāli nepareizi. Mums ir jāatceras, tad, kad Jēzus organizēja šo mielastu, tajā bija vieta ikvienam, arī viņa nodevējiem. Jo šis ir mielasts, kas ir domāts visiem. Arī tiem, kas vakaros dara to, ko nevajag darīt, arī tiem, kas savā dzīvē netiek galā ar to, kas viņi ir, visiem.
Tāpēc, ka šis ir mielasts, kurš nevis apliecina, ka viss ir kārtībā un mēs esam pareizi, bet šis ir kā tāds glābšanas salmiņš, kas dod mums cerību, ka mēs varam noturēties uz tā ceļa, kur Dievs mums rāda. Un, starp citu, man par prieku jāsaka, ka tuvākie mācekļi atkal Marka evaņģēlija vēstījumā nodemonstrē, ka kaut ko viņi tomēr ir iemācījušies pa visu šo laiku. Jo, ja jūs ievērojāt, viņu centrālais jautājums nav, kurš tas ir? Viņu centrālais jautājums, vai tad es? Vai tad es? Ļoti interesanti. Pilnīgi visi šie mācekļi pēkšņi saprot, ka tikpat labi tie var būt arī viņi. Un šiet, ka te ir atbildi, ko nozīmē, kā apustuls Pāvils to sauca, cienīga piedalīšanās vakarēdienā. Cienīga ir nevis tā piedalīšanās, kur es saprotu, nu es nu gan nē, par tiem citiem es īsti nezinu, bet es esmu ticīgs. Cienīga piedalīšanās ir tā, kur tu saproti, vai tad es? Nevis spriest par citiem un viņu grēkiem, bet mācīties apzināties savu trauslumu. Apzināties, ka arī es esmu spējīgs negaidītā veidā un brīdī pēkšņus svētākos principus nodot. Pēc tam, protams, es pamostos, es nožēloju, bet kritiens vienalga – ir noticis. Un tā var notikt ar katru no mums. Un vakarēdienas tikai tāpēc ir vispār mums pieejams, ka mums ir šī ziņa, kā arī tie, kuri neiztur, ir Kristus aicināti. Ne tikai tie stiprie, arī mēs. Jā, Jēzus pēdējās vakariņas ir inkluzīvas un ietverošas. Jēzus apzināti aicina arī tos, kas viņu nesaprot. Un kā jūs zināt, te ir vēl viena nians. Saskaņā ar evaņģēlijas stāstiem. Jūda Iskariots. Viņš aizgāja un nodeva Jēzu varas vīriem, Tad, kad viņš bija pametis šo mielastu, un viens pats izgājis laukā un devies prom. Jūs atceraties šo stāstu. Un tā atkal ir ļoti svarīga zīme, ja mēs padomājam. Es uzdrošinos sacīt, ka ja Jūda būtu visu laiku palicis kopā ar visiem pārējiem, viņš pat ir fiziski. Nevarētu neko tam līdzīgu izdarīt. Bet viņš vienā brīdī nošķiras. Tas mielasts viņam kādā brīdī ir par daudz. Viņš zina, ko viņš labāk grib darīt. Līdzīgi kā tas mūsdienās kādreiz mēdz būt. Cilvēki paši sevi izslēdz no šīs kopības, jo redziet, Tur kaut kas ar to mielas nav kārtībā, mēs tādi pareizāki esam, mēs zinām, kas mums ir jādara. Un tad, kad mēs paliekam vieni ar savu zināšanu, kas mums ir jādara, tas ir tas mirklis, kad mēs pakļaujamies šīs pasaules valdnieka varai. Jo Jēzus atkal un atkal mācīja, ka vienīgais spēks, kas var pretoties šīs pasaules valdošajam garam, ir šī cilvēku kopība, savstarpējais atbalsts. Nevis es viens tagad noturēšos, sapratīšu, pieņemšu pareizus lēmumus, ne indivīds, ne. Viens atsevišķs cilvēks ļoti ātri sapinas savos argumentos un gudrībās. Tas, kas tev ļautu noturēties, ir šī kopība. Jā, kopā ar tiem, kurus tu nesaproti. Un tāpēc es teicu, vakariņas ir atvērtas. Un ikvienam būtu jāpārbauda sava sirds, ka es izmantoju šo iespēju tik bieži, tik daudz, cik vien tas ir iespējams, jo tas ir mans glābiņš.
Un visbeidzot pats pēdējais aspekts. Svētais vakarēdienas kā tāds. Mēs lasam, Jēzus viņiem ēdot ņēma maizi, svētīja, lauza un deva tiem. Un sacīja, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa. Tad viņš ņēma biķeri, pateicās un deva to viņiem, un visi dzēra no tā. Un viņš tiem sacīja, šīs ir manas jaunās derības asins, kas izlietas par daudziem. Arī to mēs esam pieminējuši, ka gadsimtu gaitā svētais vakarēdienas no tāda visus kristiešus vienojoša mielast ir kļuvis par vienu no galvenajiem šķelšanās iemesliem baznīcā. Mēs spējam kopīgi uzstāties televīzijā, kopīgi lūgt Dievu, klausīties viens otras gudrajās runās un sprediķos. Tur mēs esam līdzvērtīgi, bet tad, kad ir jāsvin svētais vakarēdienas, tad mēs sākam ar aizdomām skatīties. Labāk tomēr katrs pie sava galda. Un tas tiek pamatots parasti ne jau ar to, ka mēs sevi uzskatām par labākiem, kaut gan patiesībā tā parasti ir, bet tas tiek pamatots ar to, ka nē, nu, mēs jau tā pieņemtu visus, bet te ir svarīgi teoloģiski argumenti, jo redziet, tas nav parasts mielas, tur taču nav maize vienkārši un vīns vienkārši, tā ir Kristus miesa, tā ir Kristus asins un mēs neesam droši, vai tās citas konfesijas cilvēki tā pa īstam saprot, ka tas, ko viņi saņem, ir kaut kas ļoti īpašs. Ko tad, ja viņi neatšķir? Ko tad, ja viņi nesaprot, kas tur notiek? Tad varbūt viņi būs zaimojuši. Nelabāk mēs pārliecināsimies, ka visi zin, ka šis mielasts ir. Ka tā ir Kristus reāla mies un reāls asins, kas tiek mielastā saņemtas. Un tad, ja mēs zināsim, ka visi tā tic un domā, tad mēs varēsim iet pie viņiem un viņi pie mums. Tas izklausās ļoti dievbijīgi. Bet Marka evaņģēlī teksts un apraksts šai ziņā atkal ir ļoti šokējoši. Es nezinu, vai jūs to pamanījāt. Bet gan par maizi, gan pavisam, pavisam izteikt attiecībā par biķeri, Marka evaņģēlīs uzsver pavisam citu secību. Viņš saka, ka Jēzus iedeva biķeri, visi no tā dzēra, un tad Jēzus sacīja, šīs ir manas asinis, kas par daudziem izlietas. Un mēs varam nojaust, kā arī maize, patiesībā viņi jau ir sākuši ēst, un viņš saka, tā ir mana miesa. Un manuprāt, tā atkal ir viena interesanta būtiska nianse. Izpratni par to, kas ir šis mielasts, un kas tas ir, ko mēs īstenībā šeit saņemam un daram, rodas no šī mielasta praktizēšanas. Lūk, mēs ēdam, mēs dzeram, mēs piedalamies, un Jēzus ļauj mums aizvien skaidrāk saprast, kas tas ir, kas ar mums notiek. Tad mēs dzirdam, tad mēs sākam saprast, tad mēs ticam. Mēs saprotam, te tiešām nav runa par parastu ēdienu un dzērienu, bet paša Kristus, iemiesotās Dieva žēlastības miesu un asinīm, viņa fizisko klātbūtni. Jā, Kristus šajā mielastā ir reāli klātesoši. Tāpat tiešām ir viņa miesa un asins. Bet tas nav mūsu intelektuālo atziņu un piepūles rezultāts. Vispirms visu saproti, un tad tu vari piedalīties. Nē, viņš iedod maizi. Tu paņem viņu, un viņš saka, tā ir mana miesa. Viņš iedod biķeri, un cilvēki dzer, un viņš saka, tās ir manas asins. Šis mielasts ir Kristus pavēlēts, un viņš ir tās saimnieks. Un caur to viņš, kā jau sacīja, mūs veido un māca. Caur šo vienkāršo norisi, ēst un dzert.
Mēs piedzīvojam viņu reālo klātbūtni un viņu ienākšanu katrā no mums. Un tieši tāpēc šī diena visai Kristus baznīcai ir tik īpaša. Mēs svinam to kā tādu gaišu logu, gaišu spožu brīdi, citādi visnotaļ drūmo klusās nedēļas notikumu vidū. Un tā gaisma, kas zaļajā ceturtdienā spīd, ir tieši šī Kristus dotā cerība. Jo redziet, ja viss būtu atkarīgs no tā, ka mēs esam spējīgi intelektuāli pateikt, kas tad tur vakarēdienā notiek, un tikai tad, kad mēs esam spējīgi to pateikt, tikai tad tas notiktu, tad ar mums būtu visnotaļ bēdīgi. Bet mums ir dots mielasts, kurā mēs piedalāmies bieži vien kā mazi bērni. Mums iedod ēst, un mēs ēdam, mums iedod dzert, un mēs dzeram. Un tad mums jautā, vai tu zini, ko es tev darīju? Un mēs sākam dzirdēt evaņģēliju par Dievu, kas visu ir radījis savā žēlstībā, kas mūs katru grib apžēlot, kas mūsu grēkus mums ir piedevis. Tā maize, ko mēs ēdām un ēdam, tā nav tikai maize. Tas vīns, ko mēs dzērām un dzeram, tas nav tikai vīns. Tad Dievs pats sevi atdod mums. Vai kā apustuls Pāvils kādā vietā sacītu, nu vairs nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Ir dažas lietas, kuras mēs varam tā īsti saprast, ja tā drīkst teikt, tikai tās darot, praktizējot daudzas reizes, atkal un atkal. Un svētais vakarēdienas ir viena no šādām norisēm. Un vēlreiz atcerieties, briesmas sākas tad, kad mēs kļūstam gudrāki par šo mielastu. Kad mēs neizmantojam iespēju vienkārši tur būt, kad mēs jau zinām labāk, tad mēs nošķiramies un aizejam un daram muļķības. Bet kamēr mēs esam, kamēr mēs klausamies tajā, ko Kristus mums dod, mēs varam justies, ka mēs vēl tik daudz ko nesaprotam, un saprašana atnāks ar laiku un varbūt pat pārsniek šīs dzīves robežas, bet mēs esam drošībā. Jo mēs nepiederam sev, bet mēs piederam Kristu. Un viņš mūs ir ataicinājis uz savu mielastu. Un kamēr mēs esam tur klāt, tamēr viņš mūs sargā un veido. Āmen.